Re, viss ēters ir te! Tikai ar taupīšanu lielo elektrības cenu kāpumu sekt nav iespējams. Tomēr, mainot paradumus, var samazināt rēķinu par 20 līdz 30%, tā saka elektruma energoefektivitātes centrā. Kā viss vieglāk samazināt kopējo elektrības patēriņu, stāsta Dāvids Freidenfelds. Mazo padomu ir daudz. Vārot ūdeni katliņā, svarīgi uzlikt vāku, bet teikanā ieliet tikai tik daudz ūdens, cik nepieciešams. Mazliet var ietaupīt arī pēc televizora skatīšanās to atvienojot no strāvas. Šīs mazās lietas sakrājas, saka energoefektivitātes centrā. Mājās arī šīs ierīces bieži vien nav tikai viena vai divas, reizēm pat tās ir 10 un kopumā tie var sastādīt 8 līdz pat 10% no mūsu elektrības patēriņa. Ja vien mājās nav boilera, tad lielākais elektrības patērētājs būs leduskapis. Meklējot veidus, kā samazināt patēriņu, būtu svarīgi pievērst tam uzmanību. Ja tas ir vecāks par 7 gadiem, tajā gadījumā viņš patērēs noteikti vairāk. Bet nevienmēr ir nepieciešams tiešām jauns. Lai mēs noskaidrotu, cik leduskapis patērēm, ir iespējams iegādāties jaudas mērītāju. Jaudas mērītājs parādīs pašreizējo patēriņu. Var arī skatīties kopējo patēriņu naktī, kad cits ierīces netiek izmantots, bet bez šaubām. Lielākais liekais patēriņš rodas, ja leduskapja temperatūra ir pārāk zema. Katrs lieks grāds palielina patēriņu par 5%. Līdzīgi ir arī ar elektriskiem sildītājiem. Piemērotā temperatūra leduskapim ir plus 5 grādi, saldēta vai mīnus 18. Gaisa temperatūrai kļūstot arvien vēsākai, vēl kāds padoms palīdzēs ietaupīt tiem, kuriem mājās ir regulējama radiatori. Telpa ātrāk sasils, ja radiatori vispirms pagriezīsiet līdz galam un vēlāk temperatūru samazināsiet. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.